Pēdējais gabals, jaunais, ko mēs šodien tā pirmo reizi prezentējām, Gangnam stils. Un pūdeles šodien arī mums tur visai pamācīja, kā jākustās pareizi ir suncīts vecais zēns. Tā kā Valīte tiešām superīga un gaidam nākamo koncertu atkal Jelgavā. Tas jau būs piekdienā vai sestdienā vienā. Tā kā noteikti, kad vēlreiz šo dziesmu dzirdēsiet un ovācijas bija baigli. Kā jau sūcīts, aizmirīts. Un mēs vēl nospriedām, mēs labprāt gribētu iepazīties ar visiem studentu vecākiem.